Šīs drupas kādreiz bija skaista draudzes ēka, tagad šo vietu ir pārņēmuši augi. Bet cerība nav zudusi. Gluži kā šie augi, 7. dienas adventistu draudze iesakņojās šajā valstī pirms aptuveni 100 gadiem. 1926. Gadā adventistu misionāri R. Helbigs un F. Lammers pirmo reizi ieradās Libērijā. Pēc gada šie vācu misionāri izveidoja pirmo adventistu draudzi Libērijā. Es sāku apmeklēt draudzi šeit 1989. Gadā ar manu tēvu, kurš šeit bija diakons. Viņš mani nesa uz draudzi, kad bija pavisam mazs bērns. Viņi šeit izveidoja skolu un iedrošināja mūs, jaunos bērnus no draudzes, nākt šeit un to apmeklēt. Es biju skolā, un tad viņš man teica, lai es pievienojos kristību nodarbībām draudzē. Tajā laikā es apmeklēju draudzi ar tēti, bet neregulāri. Ar viņa pūliņu palīdzības kļuvu pārliecināts un kļuvu par draudzes locekli. Pēc tam, kad Eldermejs tika kristīts, iesākās pirmais pilsoņu karš Libērijā. Politiskais un militārais konflikts piespieda daudzus draudzes locekļus bēgt. Kara laikā gan draudze, gan skola tika dumbinieku nodedzinātas. Mēs dzirdējām šāvienus. Tie, kuri bija te palikuši, mums pateica, jūsu draudze ir nobrukusi, tā ir sadegusi. Vieta, kas reiz bija svētība un prieka avots, tagad stāvēja drupās. Bet pēc konflikta mazināšanās uzticīga grupa šeit pielūdza Dievu vienīgajā vietā, kas bija palikusi neskarta. Pat līdz šai dienai viņi ar prieku kopīgi pielūdz Dievu, kā arī ir pārliecināti, ka tad, ja vieta tiktu pārbūvēta, draudze varētu tapt atjaunota tādā stāvoklī, kādā tāreiz bija. Diemžēl šīs mazās grupas līdzekļi ir ierobežoti. Būtu nepieciešams brīnums, lai viņi varētu rekonstruēt pat tikai mazu daļu no ēkas. Ja man būtu nauda, es to izdarītu pats. Ar to draudzi, kas mums ir tagad, mēs nespējam izremontēt pat mazu daļu. Tādēļ mana cerība gulstas uz vispasaules draudzi, kas var nākt mums palīgā, lai šī vieta taptu atjaunota. Jūsu 13. sabata ziedojumi palīdzēs atjaunot pirmo 7. dienas adventistu ēku Libērijā, kur gan draudze, gan skola var tikt atjaunotas. Lūdziet par Dieva ļaudīm Libērijā, lai šis sapnis varētu kļūt par realitāti. Paldies par jūsu atbalstu caur 13. sabata ziedojumiem šajā ceturksnī.